Mīļās omītes, mīļās mammiņas, mīļie brālīši, mīļās māsiņas, mīļie bērniņi, mīļie tēti. Skatīsimies kopā kaut ko jauku. Jā, padomu laika multeni, zaķīšu pirtiņu. Cik tur tie zaķīši mīļi. Un kā viņi to pičiņu, pačiņu. Mēs nevēlamies, lai mums kāds pieskarās. Mēs ģimenei katrs savā stūrī esam ievilkušies. Un nu vēl ārprāts visiem mājās jāsēž, liec man mierā neaizstiec. Pārstāsim. Pārstāsim. Lai ir tas pičiņu, pačiņu. Nu, kāpēc tad nevar vīram un sievai muguru viens otru nomazgāt? Ir visas lietas, ko var izdarīt, var jokoties. Un ir jau arī par ko pasmieties. Mēģiniet paši par sevi pasmieties. Nebēdziet prom no savas dzīves. Dzīvojiet. Arī tā var dzīvot. Nav jau vēl nemaz gads pārgājis, vai tiešām mēs esam tik vāji. Nekādi, ka mēs nevaram to pirmo pārbaudījumu izturēt. Mēs varam gan. Mēs varam gan. Neticiet visām tām muļķībām, ko jums mēģina iestāstīt. Nevajag. Es klausos mediķos un ir viena suga, kas ir ļoti slikta medicīna mācījušies, ja ir bail no vakcīnām. Bet, ja atceramies mazliet vairāk kā 200 gadus atpakaļ, bija vakcīna pret melnajām bakām un mācītāji, arī Latvijā mācītāji tautu pierunāja, stāstīja, izstāstīja, kāpēc to vajag darīt. Un šodien, un labi sen jau to melno baku nav. Un kas nenomir, tas palika par invalīdu. Šīs smagās slimības atstāja sekas. Ak, imunitāte. Nu, tie, kas runā par imunitāti, tad vīrusam jau neviena imunitāte netraucē. Un šitam it sevišķi ne. Viņš pagriež to imunitāti pret cilvēku. Vispirms, lai galvas sakārtot. Savējās, nesvešās. Ļaujieties mīlestībai, nekā stiprāk un labāk jau nav. Nebaidieties kļūdīties, atzīstīties, vainīgi, lepnības pilni. Jūs redzēsiet, paliek vieglāk. Es to daru. Un paliek vieglāk. Jā, nu tas lepnības vēlmeņš mums liek klusēt. Dziesim viņu prom. Un mums atkal bija blaumaņa vēlmeņi. Un mums atkal ir ko atcerēties, tas viss mums ir bijis. Bet mums ir arī lāčplēses, spīdvola. Laimdot. Un kangars. Jā, arī kangars tur mums ir. Mums viss ir tāpat kā visiem citiem. Visiem citiem arī jūdas ir, arī mums ir. Latviski jau jūda, tas pats kangars vien ir. Man tad runāsim latviski, nekaunēsimies no savas valodas. Man ir apnicis klausīties tie svešvārdi, kas faktiski neko nenozīmē. Bet tas, kurus viņš lieto, vai to latviešu vārdu anglisko, viņam gribas izskatīties ļoti gudram. Bet kaut kā viņa gudra neizskatās. Gudrs jau ir tas, kas runā vienkārši un saprotam un vienkāršā valodā. Tos uzklaus arī bērni. Jo bērni ir mūsu gudrākie kritiķi un vērtētāji. Nu, tāpēc jau viņi ir tādi, kādi viņi ir, ar kuriem mēs omīts lepojamies. Man bija tikšanās šonadēļ ar cilvēku, ar sievieti, kurai 20 gadu atpakaļ uzstādīja diagnozi šizofrēniju. Nu, arī vēl tagad tas padomgarš psihiatrijā strādā. Un nekāda šizofrēnija viņai nebija. Viņa tikai tai mirklī runāja par to, ko viņa redz un jūt. Nu, viena liela daļa redz un jūt to, ko otra daļa neredz un nejūt. Bet tā ir patiesība. Ir cilvēki, kas spēja redzēt vairāk, un tā vienmēr ir bijuši. Nu, ja kurš bērniņš līdz 3 un 5 gadu vecumam redz un jūt stiprāk un labāk atcerās savu iepriekšējo dzīvi,
Tas bija tad, mam, kad es biju tavā puncītī, saka puisītis. Viņš atcerās, ja viņš jau tur bija. Mēs esam cilvēki. Šodien cilvēks spēja piedranķēt, piešmucēt to vietu, kur viņš dzīvo. Pat dzīvnieks zina, kur jāatstāj čupa, un nekad tur, kur ēd un guļ. Bet ko cilvēks met pa logārā, met pa mašīnas logārā, kauns un negods. Bet šis ir laiks, kad viss nāk atpakaļ, un savu pērienu saņem arī šie. Nu tad mācīsimies mēs cienīt sevi, un cienīsim viens otru. Ar vāri jau mīļš tu nebūsi, tas vienkārši nav iespējams. Un visiem labs tu nevari būt, un arī tas nav iespējams. Tad pārstāviet pārcensties. Ja jūs kādu mīlat, sakat, ka jūs mīlat. Un tie citi, kas jūs tracina, sāciet viņus ignorēt. Tās ir labākās zāles, un jums kļūs arvien vieglāk un vieglāk. Neļaujiet ne sevi ēst, ne graust, mīliet sevi. Mīliet. Mēs neesam tauta, kam jāskrien pa lielveikaliem, un kas no divu mēnešu laikā bez biksēm palikuši. Mēs tādi neesam. Mēs esam tālredzīgi, mēs tomēr skatāmās uz priekšu, mēs mākam arī kapeikas skaitīt lielākā daļa. Tas, kad attaisīja veikals vaļā un pēkšņi visiem vajag trīs pannas, tas ir smieklīgi un dumi, tāpat kā pavasarī tā griķu pirkšana. Šai zemē vienalga kādu laiku bijuši, neviens nav miris no bada. Arī mūsējie, kas bija Sibīrijā. Nu, tas, kas nemācēja dalīties, tam jau nekā arī nebija. Dalīsimies priekos, bēdās, mīlestībā, un mēs kļūsim arvien bagātāk un bagātāk. Jo bagāts ir tas, kuram pietiek. Un mēs esam gan pieticīgi, gan gudri, gan jauki. Nu, ne visi, bet lielākā daļa. Gaidiet pavasari, pajājiet sēkliņas. Kam ir, kur pie omīdes braukt, brauksiet pavasarī, varēs braukt. Ielieciet pirkstiņas zemē kaut vai domās, un jūs labāk jūtīsties. Ar prieku vajag dzīvot. Atā!